Sporta aktivitātes sekmē panākumus mācībās. Par to ir pārliecināti Rīgas 55. Vidusskolas skolotāji un treneri. Tie bērni, kas piedalās sporta sacensībās, ir daudz disciplinētāki un vieglāk koncentrējies mācību stundu laikā. To īpaši veicina tādi sporta veidi, kuros ir konkrēti noteikumi, piemēram, hokejs. Nevelti skola nosaukta izcilā Latvijas hokejista Sergeja Žoltuka vārdā. Mēs aicinām mācīties mūsu skolā no 1. Līdz 12. Klasē tos bērnus, kuri vēlas darboties un mācīties draudzīgā kolektīvā, sadarboties ar ļoti labiem, interesantiem un zinošiem skolotājiem. Sergeja Žoltuka vārdā nosauktā skola ir unikāla ar to, ka tā apvieno mācības vidusskolā ar padziļinātu sagatavošanu hokejā. Mūsu bērniem ir arī ļoti jauka iespēja mācīties slidot. Ne visām skolām šāda iespēja ir, bet pie mums to jebkurš bērns var šo te sporta veidu apgūt. Mūsu skolā strādā par treneriem mūsu bijušie absolventi. Tie ir ļoti jauki puiši, piemēram, Ēriks Miļuns, Aleksejs Filipovs, Eduards Ģiļevka. Viss ir apvienots ar hokeju. Pirms stundām ir treniņi, kas ir apvienoti ar stundām, nokavē stundas. Ar hokeju to aizie pie skolotājiem, uz konsultācijām viņi tā palīdz, iedod mājas darbus. Un tādā ziņā nav nekādas problēmas, visu var ļoti labi apvienot. Mēs nācām no Latvijas skolas, mums bija no sākuma grūti, jo tad daudz ko māc krieviski. Tagad jau pierodams, arī mums liet vairāk saprot krieviski. Mācību stundās, izmantojot mūsdienīgas datortehnoloģijas, audio un video aparatūru, kā arī interaktīvās tāfeles, padara katru nodarbību par aizraujošu un veicina apguvi. Bez tam skolā ir aktīva ārpus klases dzīve. Dramatiskais pulciņš Pīļuks, vokālais tautas dziesmu ansamblis Kalinuška, deju studija Menuets. Tādus aizraujošus interešu pulciņus un papildu nodarbības skola piedāvā saviem audzēkņiem. Mēs apmeklējam pulciņu Pīļuks. Mums ir ļoti draudzīgs kolektīvs un ļoti labu un mīļu skolotāju. Jauniešu klubs 33 apvieno visus tos, kam interesē Sergeja Žoltuka dzīve. Izcilā hokejista piemiņas istabu var apmeklēt katrs. Ekskursijas šeit notiek latviešu, krievu un angļu valodā.